Ja veidojam pilsētas pļavu vai savu piemājas pļavu un mums ir ļoti sausa vide, tad ir jāsaprot to, ka mēs arī sēklas meklējam līdzīgā vidē. Un sausām vidēm ir tieši raksturīgs tas, ka augi parasti būs ļoti zemi. Šādu augu sēklas mēs varam savākt tikai un vienīgi ar rokām. Mēs nevaram savākt tās ar dažādām tur sēklu vākšanas mašīnām. Un tāpēc ir jāapzinās šī situācija un arī tad augus un augu sēklas meklējam šeit lejā. Šeit ir, piemēram, lielais mārsils, kas būs ļoti piemērots arī īstenībā zaļajiem jumtiem, dažādām saules izkarsētām vietām, tādām, kurās citi augi vispār nemaz nevarēs augt. Un tad arī sēklas mēs vācam tieši šādā vidē, kur mārsils jau sāk noziedēt, bet sēkliņas jau sāk veidoties, un tad ievācam šī auga sēkliņas.